Šajā pašā zālē, gandrīz tieši pirms gada, to komponēja Andris Dzenītis, un tas tika nominēts Lielajai mūzikas balvai 2011. Kā gada jaundarbs. Otrā Liepājas koncerta autors Kristaps Pētersons joprojām gaida pirmatskaņojumu, kas, diemžēl, izjuka solistes neveselības dēļ. Šovakar Rikards Dubra kaut kur partitūru raksta 4. Liepājas koncerta Ēriks Ešenvalds. Kas zina, cik vēl daudz koncerta būs, mēs ceram, ka to skaits būs bezgalīgs. Un šovakar Rikārda Dubras jaundarbs klavierēm un orķestrim. Autors sevišķi vēlas uzsvērt, ka nav solists, kuru pavada orķestris, bet ir divas vienlīdz nozīmīgas mūzikas vienības. Rikārdam Dubram būtu skaisti, mēs varētu atrast daudz dažādu saikņu ar Liepāju, taču gluži tā nav, bet viena ir. Jo ķemeros vadīto bērnību Rikārdam Dubram ir virzījusi audzināšana, stinga audzināšana, kas nākusi no Liepājas puses. Šis koncerts ir izteikti romantisks, arī to autors lūdzu pateikt, un esot arī kāda maza nianse, ko varbūt vienā klavier koncerta punktā dzirdēs kādas sevišķi vērīgas ausas, bet par to pagaidām vēsture klusē. Mēs aicinām jūs uz kopīgu romantisku baudījumu ar trešo Liepājas koncertu, ko sacerējis Rikārds Dubra. Solists Cendrijs Renemanis, Liepājas simfoniskais orķestris un diriģents Atvars Labstīgava.